Es esmu Kristina Ņiģelkava. Agrāk dzīvo Ukrainā, Dēsā. Tagad dzīvo Rīgā. 2 gadi. Un tik labi runā latviski? Es mācos latviešu valodu. Man ļoti patīk. Ar labu nakti. Ili putekļu savas. Ili ledus kafijas. Ili čuči. Viens no Kristīnas trim bērniem ir ar īpašām vajadzībām, tāpēc algotu darbu viņa nevar strādāt, jo jābūt blakus. Bet nāk palīdzēt citiem bēgļiem, šķiro mantas uz fronti, sava prezidenta vizīti viņa uztver kā vēl vienu soli tuvāk Eiropas Savienībai. Esmu priecīga, ka Zelenskis veido saites ar Eiropas Savienību un mēs virzāmies uz Eiropas Savienību. Raiti ukrainietes Jūlijas pirksti veido kārtējo gruzīnu pelmeni jeb hinkali. Tas tagad ir viņas darbs. Harkivā viņa studēja tirgzinības, diploms sadega līdz ar universitāti. Man pat atestāte vairs nav par diplomu nerunās, un viss nodega. Jūlija Latvijā ir 1,5 gadu, ar vīru un kaķi Kokosu. Atbraucām 14. maijā un 15. man dzimšanas diena. Visi bija tādā uztraukumā tikko no kara neziņa, bet mani jubilēja 20 gadi. Man ļoti pietrūkst savas ukraiņu valodas. Savu prezidentu Jūlija aicina palikt savā vietā. Baltijā tik daudz mūsējo, tas mūs ļoti stiprina, ka viņš ne tikai domā par mums, bet atbrauc. Jūlija Lapata nežālo krējumu boršča bļodā, kuru pasūta kārtējais apmeklētājs. Es nesūdzos, mums viss ir darbs, un es esmu tikusi ukraiņu kolektīvā. Viņai latviešu valodu māca dēlēns. Bērnam tobrīd bija 3,5 gadiņi, tagad viņš ir dārziņā ideāli runā latviski, jo man bija svarīgi, lai viņš ir latviskā vidē un nemācās agresoru valodā. Līdzīgi kā citas bēglas, arī Jūlija nevēlas Zelenskiem neko vaicāt, drīzāk apķert, dodot spēku. Novēlēšu viņam spēku un izturību, jo visi nogurs no kara, un tas ir pats briesmīgākais, kad parādās šis nogurums. Es slikti runāju latviski. Bet mācaties. Yes, bet mācaties. Jaroslava ir pirmais cilvēks, kuru kara bēgļi satiek Rīgā Ventspils ielā. Tavi draugi milzu noliktavā. Te bez maksas var saņemt visu, sākot no autosēdeklīšu un gultas, beidzot ar apģērbu un pārtiku. Es uzskatu, ka Latvija ir viena no labākajām vietām bēgļiem no Ukrainas, lai gan sociālā palīdzība nav liela, ja salīdzina kaut vai ar to pašu Vāciju. Par Zelenska apciemojumu prieks. Tas, ka mēs nepadevāmies, ir liels viņa nopelns. Es viņu atbalstu un esmu ļoti priecīga, ka viņš brauc šur, redzēs, kā mēs te dzīvojam. Un cerams, ka drīz atgriezīsimies mājās, brīvā Ukrainā. Zelenska vizīte rīsa. Jaroslava, Kristīne un abas Jūlijas brīžiem pat apjūk, kad jāizrēķina, cik ilgi viņas jau ir Latvijā. Te ir labi, bet te nav mājas. Aiki Incmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.